Pa kao viņš teica, ka biš palies uzim. What the fuck uzreiz? Sarēski. Wow, viņš tāds, bļa, jebau! Pasies! Viņš notrāvīja! Ko, ko tā? Pasies, viņš nesmēl! Viņam paņēma strēlmaks, atķēj! Viņš tagad, viņš nav bailēt! Man liekas, viņš snaiters strēlnīs! Skatās, skatās, jā, jā, skaties! Bišs strēlnīs tāds ir! Wow! Nihujā! Viņš paukstināja, ne? Vēmētīgi, jā, jā! Ko viņš paukstināja? Viņš tāds, wow! Tas bija vērts trīs nedēļas stāvēt. Nē, viņam vienkārši viņš domā, man tikai divas iespējas, vai ne tunelī, vai ne smīt. Skatās vēlreiz, skatās. Skatās viņa reakcija, viņš tagad stāv, stāv viņš. O, jop, to jau aiz. Ublēm, jā, mēs domājam. Jā, visu līdz. Cepī, cepī. Ublē. Šis bija pistēts, vai jāpis projām. Mēs visi noslīgsim, mēs visi noslīgsim. Jātiek ārā. Skolē, pasnēm. Jātiek ārā, blē. Man nogalnās, jātiek ārā, blē. Viņam, blē, panika sākās, nenormāli. Iedomājies tik daudz kustināt loceklis vienā laikā. Cik daudz jādomā, ne? Netiek, vai jau pidec ar iestrē. Jē, bre, vajag iestumt. Nē, nē, viņš ierādi, viņš tā čupu, nē, viņš tā čupu, nē, viņš tā čupu, nē, viņš tā čupu, kas tā pa čupu, nē, jo, tad kaut kā man ceļš ir šķērstots, jā, šķērstas, tev ir ceļs, viņi neuzlikam. Kā viņš izņēma pavarotu, jā. Viņš spolē, viņš spolē, viņš spolē. Nē, tā kā naskārā. Nevarēs pamanīt viņš. Tā kā naskārā. Naskārā, viņa lētais meksikāņu. Ā, slīgi. Ā, what the fuck? Pustēj, kā viņš spūlē. Viņš tā spūlē, kad kamera nefokusējās. Nē, man ir lipuļi, es esmu Spider-Man. Neies, neies. Ē, bet viņa neies visu vienu. Jūla, iekoš, ne? Davai, visu vienu. Viņa visu tā baigi neies. Viņa neies. Pastāvēt. Jā, bet viņš ir Spider-Man. Bet viņa... Spider-Man. Viņa galīgi. Viņa beidzās, viņa ir tek Spiders. Jau skatās, reku mušas vēdūt. Viņam vēl ir ķepas klāt. Tomēr ķepas. Sausa, tā vēl pagājušā netēļa. Nē, nē, viņš šaklo. Viņš būtīs. Viņš tagad tā skatās. Bet viņš šaklo, ne? Nē, viņš tā skatās. Viņš tagad tā skatās. Es šeit tik dīvaini dienu, tu kaut kādu huiņu atliek, tik barību lido mutē iekšā. Viss nav, jo kas te notiek? Domāju, es čistās sakuries, vai tā reāli notiek? Vai es tiešām neesmu Spider-Man? Nē, pizdu izdies. O, bļa, ā, tur ir kaut kas. O, bļa, kaut kā. Savijas astāvīģis. Savijas čas. Kā atkal uzbruka bija? Tu vēl, ka tas ir viņa upuris, viņš ir novāca, pēc tam uzkāp pats tādā līdzi. Viņš sliktais kādreiz nāk apakaļ. Pavost ganģi. Uku labs. Savu mūžu tādās, ne? Cik es tā riņķoju, nekas tās nav trāpījies, vai? Jā, trīs gadus. Visi stāvu jau. Es skatījies būtu. Nē, ūdens. Pasties. Dab stihija. Jūlijā, dab stihija. Skatījies, visi dieti būtu. Dab stihija, būtu, pievūs. Viņš jau nezinu. Cemikals. Jā, nē, viņš mēģina. Ā, nē. O! Ai! Bļā. Uzmanīgi, jā. O! Nē! O! Kādi jau kurš škrob, ka viņš aizies un to ieraudzīs atkal, viņš sapratīs, ka viņš uz rīņķi iet. Vietām jau kompas, trīs gadus mači, viņš sapratīs, ka uz vietām jau kompas vajag, zin, kur iet. Kompas. Ej, divas man jau stāv, un cik tā 15 minūtes prikolījāvies no kaut kāda vien Spider-a. Ooooo, kompas, cik kompas. Tas nav iedzīgi, vai iespējams. What the fuck? Tas reāli nav iespējams. Viņš paņēma džoru. Gaļa, nepiedegs.
bet labi domis. Kur tu saizdomā? Kur tu? Mērš kāds Einsteins? Pasties, kā viņš iet. Ir depresija čau. Varēju iešēt. Tā kā kaut kādu kokainu sašņaugu. Kas daikta, lai pazmanu? Nē, lai iešo pa to grilu uz lēdz gatavu. Kā maizīt zīdot cēļ. Ej, mārā.